jākopj. Tas ir bet tā kā ko darīt? Visi to saka, jā, tas ir tā kā kas tieši? Nu, pirmkārt, ko tu vēlies attiecībās? Labi, ko tu vēlies? Pie es, kā tu strādā? Es vēlos, lai es būtu laimīgs. Es pabaroju savu ego. Es izdarīšu daudz ko, lai otrs justos laimīgs. Bet tad, kad tas otrs jutīsies laimīgs, es pats būšu iegojis. Mēs visu darām savu ego dēļ. Kā tikt ārā no nelaimības sajūtas? Jo mēs taču neesam visu laiku laimīgi attiecībās. Kā teica mans psihoterapeits, nomaini fokusu. Tas ir darbs ar sevi. Tu jau ar sevi strādājot vari pagriezt to kuģa smaili uz turien, kur tu vēlies doties. Kāds būtu ieteikums vīrietim, kurš nevar vairs savās attiecībās atrast fokusu? Aizej aprunājies. Piezvan kādam savam labam draugam, ja tev tas otrs cilvēks ir svarīgs, vai aizej pie terapeita. Iešana pie terapeita nav apmēram tā kā vīrieši neraud un vīrieši neiet pie terapeita lauciņā. Tas tā par klišejām ārprāts. Mana terapeita, ziniet, ko saka, ka tik daudz vīriešu klientu, kā ir tagad, viņai nekad nav bijis. Veči raud un večiem ir svarīgas attiecības, tikai arī veči vēlas to uzmanību. Šī te atgriezeniskā saite, man patīk, ka viss sinhroniskā tāda galviņa. Nu, jā, mēs tevi jūtam. Tas ir filmējams, viss trīs tā. Nu, jā. Nu, tā ir, jā. Viss, manuprāt, slēpjas komunikācijā. Vienkārši komunicējiet, runājieties. Otrs, iespējams, pat nenojauš pa jūsu vēlmēm. Runājieties, saruna. Mēs esam cilvēki, mēs esam radīti tam. Nu, varat arī mīļoties pa vidu. Tas arī dažreiz palīdz.